Sveicināti! Es esmu Ilze Svence, interjera dizainere jau 15 gadus, un šodien es jums pastāstīšu par to, kā dekors ietekmē jūsu interjeru. Skolā to nemāca, bet pēc savas pieredzes es esmu izdomājis, ka interjerā pastāv 12 dekora elementi, par kuriem es jums pastāstīšu. Šis ir viens liels, skaists pufs, kurš ir krāsains un mīksts. Viņu var arī uzskatīt par dekora elementu, ja jums tā patiksies, un kombinēt pie savas sofas. Viens no dekora elementiem ir arī lampas, jo tās ir ļoti daudzfunkcionālas. Tās veido pirmām kārtām atmosfēru telpā, protams, kā apgaismo arī, un viņām ir ļoti vizuāli dekoratīvas kājas. Vāzes ir daudz un dažādas, bet vislabāk ir tad, ja vāzes izskatās kā skulptūras ar savu interesanto faktūru vai ar kaut kādu tēlniecisko veidolu, jo tām tad ir uzreiz divas privilēģijas. Viņas var būt skaisti noformētas ar ziediem, un tās skaisti var kalpot arī bez tiem. Tik daudz var panākt ar tekstilu. Ārprāts. Te ir tik daudz skaista krāsa, kura katra ar savu faktūru un krāsas tonalitāti maina noskaņu. Spoguļi, tā ir vesela pasaule. Spogulis telpā ienes gaismu un ar tiem ļoti labi var spēlēties. Noteikti neaizmirst par telpas aromātu, lai nokomplektētu savus dekora elementus telpā. Es jums iesaku vienkārši nesteidzīgi brīvdienā iedzert kafiju, atvērt kādu skaistu kvalitatīvu dizaina grāmatu. Neveriet vaļā Pinterestu, tas ātri nāk un aiziet. Jā, tā kā mēģiniet saprast, ko tieši jūs vēlaties, un uztaisiet moodboardu. Skatītāji jautājumi. Man interjerā patīk modernisms, vai tādam stilam var pielāgot vintage stila dekors? Es domāju, ka noteikti, manuprāt, ir ļoti veiksmīgs interjers tad, kad telpa ir tīra, moderna un viņā tiek ienest visādi autentiski interesanti elementi. Kā ieturēt mēru un nepiekrāmēt istabu ar mīļlietām un dekoriem? Es domāju, ļoti vienkārši ik reizi sezonā, ja jums ir tendence pārkrāmēt telpu ar mīļlietām, tas nav slikti, bet vienkārši mēģiniet kaut kā sadalīt šīs mīļlietas pa sezonām un katrā sezonā lietojiet konkrētu lietu skaitu. Kādu tipu dekors vislabāk izvēlēties vannas istabā? Es domāju, ka noteikti vajag eksotiskus telpaugus, noteikti kādu bildu fotogrāfiju, noskaņai tekstilus, dvieļi noteikti būs jau dekors ar krāsu maiņu sezonāli. Sveces! Pie dizaineru uz konsultāciju jūs varat pieteikties Deko centrs mājaslapā. Piesakies!